Rīgā apzināti 355 bumbu patvērtnēm piemēroti objekti, no kuriem fiziski apsakota vien neliela daļa. Un izrādās, ka tikai neliela daļa rīdzinieku uzbrukuma gadījumā varētu saņemt patvērumu. Mēs esam ļoti nelabā situācijā. Nav mums tās infrastruktūras un mums viņa ir jāveido. Somija to sāka veidot 50. Gadu sākumā. Nu, mums jāvadās pēc tā paša teiciena, kā ir teikts. Vai ja nav tas koks iestādīts pirms 20 gadiem, tad tas jādara šodien. Un tad darīsim to arī ar bumbu patvērtnēm. Pārvalde deputātus rosina apzināt pazemes un gājēju tuneļu iekļaušanu tādu telpu sarakstā, kur varētu īslaicīgi patvērties. Ilglaicīgam risinājumam nepieciešams atjaunot esošās patvērtnes, tās tāpat varētu ierīkot arī pašvaldībai piederošās ēkās, kurās atrodas piemēram departamenti. Pašvaldības līmenī mēs redzējām, mēs esam apzinājuši vietas, mēs turpināsim apzināt, mēs sakārtosim savus iestādes. Pat laban atkārtotai saskaņošanai virza informatīvo ziņojumu par šī jautājuma sakārtošanu valsts līmenī. Tam noteikts ierobežots informācijas pieejamības status. Šie punkti vairāk skara tādu organizatoriskas jautājumus, ne tik daudz kā tiešām, ja tas ir jaunu būvju, pielāgošana un finansējuma meklēšana, tas var ieilgt. Bumbu patvērtnes varētu būt obligātas jaunajos projektos, par to gan vēl nav panākta vienošanās, bet tāpat būtu vēlams tās ierīkot esošos daudz dzīvokļu namos. Tur gan vajadzīgs risinājums, jo tam vajag naudu, un iedzīvotājus miera apstākļos pašlaik nevar piespiest to darīt. Rīga kā galvaspilsēta ir viens ļoti liels spēlētājs kopējā valsts iekšējās drošības stiprināšanā un iekšējās drošības attīstībā, tāpēc man ir svarīgi, ka mēs uzņemamies iniciatīvu, virzamies uz priekšu. Mazliet satrauc, protams, iedzīvotāju gatavība arī, piemēram, savus nekustamos īpašumus kārtot. Es nevaru piekrist tam, ka tikai valsts sargā iedzīvotājs. Ja mēs paši sev nesargāsim, Dievs mūs nesargās, ir tāds teiciens. Un tāpēc katram iedzīvotājam ir jāsaprot, kādā namā es dzīvoju, vai es vēlos to namu sakārtot, siltināt, tā skaitā bumbu patvērsni pagrabā. Svētdien raidījums de facto jau vēstīja, ka nekustamo īpašumu attīstītājiem nepatīk ideja par obligātu patvērņu ierīkošanu jaunajos projektos. Esošajos projektos esot grūti vienoties par siltināšanu, kur vēl par patvērtnēm. Komitejas sēdē kā risinājums izskanēja īpašas atbalsta programmas ieviešana. Ideālā variantā, ja varam atļauties to šo līdzfinansējumu programmu, jo tas būtu tas lielākais impulss. Ar šādas programmas palīdzību varētu pielāgot patvērumam daudz dzīvokļu māju pagrabus un līdzīgas telpas. Vita Onsrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.